Re, viss ēters ir te! Ukrainā notiekošā kara ietekmē pasaulē mainās kravu tranzīta plūsmas un vairāk kravu nekā agrāk Latvijas lielajās ostās nonāk no Uzbekistānas un Kazahstānas, kur uzņēmēji meklē jaunus pārvadājumu ceļus uz Eiropu. Liepājas ostā tas ļāvi saistāt tās kravas, kas šogad pazuda pret Krieviju un Baltkrieviju ieviesto sankciju dēļ. Tomēr vietējiem uzņēmējiem ir bažas, ka Krievija jauno tranzīta ceļu jebkurā brīdī var bloķēt Latvijas ostām radot ievērojumus zaudējumus. Šī gada pirmajos 7 mēnešos Latvijas 3 lielākajās ostās kopumā pārkraut 27,8 miljonu tonnu kravu, kas pēc satiksmes ministrijas sniegtās informācijas ir par gandrīz 4 miljoniem tonnu vairāk nekā pērn šajā pašā laika periodā. Labs atspēc ostām šobrīd ir kravu plūsma no Uzbekistānas un Kazahstānas, kur uzņēmē meklē jaunus ceļus uz Eiropu pārslogotā Kaspijas jūras tranzīta koridoru vietā. Piemēram, Liepājas ostā šogad no Kazahstānas un Uzbekistānas ienākušas oglas, labība, alumīnijs. Savukārt caur Liepājas ostu uz minētajām valstīm no Eiropas tiek sūtīts cukurs un soja. Šīs te kravas ir ļāvušas aizvietot citas kravu grupas, kuras mums ir gan sankciju regulējuma dēļ, gan citu iemeslu dēļ šobrīd ir arī zudušas. Mums jau ir kaut kurā 50 tūkstoši tonus, kas jau ir no Kazahijas apstrādāts un aizsūtīts uz Eiropas tirgiem, bet tagad no 1. Oktobra sāksies jaunā sezona, jaunā raža, kas Kazahijā nav nemaz tik slikta. Latvijā audzētie graudaugi Liepājas ostā ienāk kopš augusta sākuma. Raža esot laba, taču ar tās apjomiem sekmīgai uzņēmējdarbībai nepietiekot, tāpēc papildus vienmēr meklēts kravas no ārvalstīm. Gan Kazahstānas, gan Uzbekistānas kravas uz Latvijas ostām plūst caur Krieviju. Pastāv bažas, ka tā šo tranzīta koridoru var slēgt, jo atsevišķos gadījumos dzelzceļa vagoni jau bijuši apturēti. Viņi tur nerakst nekādus iemeslus, tehniski iemeslu dēļ, tā kā mēs tur nezinām tos īstos iemeslus, bet nu, varam iedomāties, ka arī šī attiecības starp Kazahstānu un Krieviju nav tās labākās šobrīd. Līdz ar to noteikti, ka šie politiskie faktori arī ļoti būtiski ietekmē visu šo situāciju. Mēs arī saprotam, ka līdz ar to tas viss arī apstājās. Ja? Tāpēc es jau arī teicu, ka diplomātis tomēr vajag skatīties uz visām iespējām, kā to saglabāt, jo aiz tā visam stāv tūkstošiem darba vietas, kas mums Latvijā ir gan dzelzceļā, gan termināļos, gan ostās. Mēs nevaram neko prognozēt, mēs nevaram neko attīstīt, mēs nevaram neko investēt un nevaram neko arī piesaistīt. Dēļ tās situācijas, kad nav skaidrība par nākošo dienu, nav skaidrība par nākošo gadu un tā tālāk. Augustā par tranzītu caur Krieviju tik runāts arī Ventspilī notikušajā Latvijas stividoru kompāniju asociācijas sēdē. Skatoties uz nākotni, protams, mēs esam bažīgi no to, ka teiksim, mūsu dzelzceļas liedze tikai ir savienotas ar mūsu kaimiņu valstīm Lietuvu, to, ko Klenbergkungs teica, Lietuvu, Igauniju, Baltkrieviju un Krieviju. Un, protams, viņi ir lieli spēlētāji no tādā ziņā, kas saistās teiksim, ar nākošām kaimiņu valstīm. Ceru, ka jaunais Rail Baltic, tad, kad viņš tiks pabeigts un uzbūvēts, tad varbūt būs kāds tāds alternatīvās kravs, kur šis te, teiksim, 15, 20, 14, 17 savienosies. Satiksmes ministrija jau iepriekš ostu stividoriem ieteikusi pastiprināt domāt par kravu dažādošanu, jaunu sadarbības partneru piesaist, lai, ja kāda kravu plūsma apstājas, citas vēl spēja nodrošināt ienākumus. Ines Ķestari, Justs Kurvins, TV Kurzeme.